Krišķāņa Kariņa valdībai nesen apritējušas 100 dienas, un izaicinājumi joprojām nav maz. Gan veselības aprūpes finansējuma trūkums un pedagogu streika iespēja, gan arī augstā inflācija un iedzīvotāju pirktspējas kritums. Tāpat atsevišķi skandāli, kā piemēram bruņoto spēku pārtikas iepirkums, kurā pārkāpumi vēl tiek izmeklēti. Šorīt par to, cik sekmīgi valdībai izdodas tikt galā ar nozīmīgākajiem uzdevumiem, ar opozīcijas skatu no malas uz sarunu mēs esam aicinājuši Saeimas deputātu Skaidrīti Ābramu no progresīvajiem. Labrīt! Labrīt! Iesākumā par sabiedrisko mediju apvienošanas jautājumu vēlamies veicāt. Svarīgi noteikti šeit ir to labo ideju nesabojāt, lai kaut ko, kas iecerēts kā informācijas kara apstākļos nozīmīgai mediju stiprināšanai, nepārvērstu par vājināšanu, kas būtu neapzināta vai nedod Dievs apzināta. Nu, zini, ja tā mēs skatāmies, kā jūs vērtējat to procesu, ka pašlaik tas ir apstādināts? Rūpīgākai diskutēšanai un arī finanšu jomas bez šobām meklēšanai? Nu, neapšaubām, tas laikam bija loģisks iznākums pēc tam, kā tas notika, kad Nacionāla apvienība uzrakstīja savus milzīgos priekšlikumus, ko vispār komisija bija šokā un nesaprata, kas tas īsti ir un uz ko tas ved. Bet runāju par mediju apvienošanu, protams, ka progresīvi un es personiski arī noteikti atbalstu, ja, jo mums ir jāstiprina šādā ziņā mediju savi arī apvienojot, nevis kaut kādā veidā saskaldot. Un, redakcionāli neatkarību tāpat jau saglabātos ziņu dienestiem. Un tā. Bet ko es domāju, kas ļoti negatīvi, ka vispirms to koncepcija un pasaka arī Sepils pateica, nu, finansējums kaut kad pēc tam. Kaut kad pēc tam tiks skatīts. Ja? Un tā tās lietas nedara. Pirms mēs sākam domāt par apvienošanu, jā, koncepciju, finansējums, un tad jau mēs prezentējam, jau meklējam, kā to izdarīsim. Šeit tas gājiens bijis pilnīgi neloģisks, atžgarns, un es saprotu, ka Latvijas rādio darbinieki tiešām satraukušies, kas notiks ar viņiem, bet otra lieta, kas ir būtiska, manuprāt, arī komunikācija nav bijusi atbilstoša. Jo mēs tikāmies arī pirms pāris dienām ar Sepli pārstāvjiem, un jautājam, nu kā tad tā jūs komunicējat, ja, ka darbinieki tagad uzraksta vēstuli, vai jūs neesat tās lietas izrunājuši, ne, valde esot bijusi iesaistīta sarunās, bet tā valdība vai pareizi nokomunicējusi. Ja? Tā kā tas ir noteikti arī komunikācijas jautājums. Protams, kad notiek tik radikāli tāda apvienošana, darbiniekiem ir jārada pārliecība, ja? Ka jūs strādāsiet, darbs būs vēl vairāk, vēl labāk, varēs efektīvāk strādāt, bet arī, protams, ka, manuprāt, darbinieki šobrīd nobijušies no tā, ka tiek paredzēts arī likvidēt Latvijas radio 4. Programmu, kas, manuprāt, ir ļoti veiksmīga programma tiešām cilvēkiem, kas klausās to krievu valodā. Un žurnālistiskais viss tās iestrādes ir būtiski saglabāt, un, protams, arī darbinieku vietas, pozīcijas, atalgojums, tas ir svarīgs. Bet tas ir, kā es jau teicu, komunikācijas un skaidras finansējuma bildes trūkums. Jo man liekas, ka ļoti daudz runā, kā saka, parasti par dzelžiem, nevis par saturu. Ja? Un te arī tā māja, un kas būs, un kur būs, vai kur nebūs. Naudas nav. Valdībai, kā vienmēr, naudas nav, neraugoties solījumiem jau 10 gadus, ka jāapvieno, nauda tam nav ieplānota. Nauda joprojām meklē. Nu, piebildīšu tikai, ka runājot par saturu krievu valodā sabiedriskajos medijos arī Jānis Sārts no NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra uzsvēra mums intervijā, ka viņa prāt būtu aplami šobrīd šo saturu likvidēt, jo tukša vieta jau, kā saka, nepaliek. Protams, par ļoti aktuālu tematu par bruņoto spēku, jā, šo te bēdīgu slaveno iepirkumu, joprojām neatbildamais jautājums, kā tas ir iespējams un kā tā var būt. Kā tā var būt, ka, nu, piemēram, pārtikas iepirkuma rīkotāji apgājuši drošības prasības. Mēs runājam par armiju, mēs runājam par paaugstinātiem drošības standartiem un esam nonākuši tik neparastā situācija. Un visi daudz parakstu taču, tomēr, ir arī uz šiem līgumiem. Jā, jā. Es pat pieļauju tā runājot, jau kariķēt, ka droši vien arī tas, ka apgājuši drošības prasības, tāpēc, ka tas ir drošības jautājums. Ja? Jo tā parasti, kad mēs arī konkurences padomē esam tikušies manā profesionālajā darbībā iepriekš ar aizsardzības ministrijas vadošajām amatpersonām, arī tiem, kas organizēja iepirkumus, jau kopš kaut kāda, nu, 2015. Gada, es nemaldos, mēs esam norādījuši, jūsu iepirkumos notiek ļoti dīvainas lietas, par ko sūdzas pretendenti. Ja? Ļoti daudz bija signāli saņemts, bijis arī gan arī pārkāpumu lēmums kaut kad līdz 2010. Gadam, bet attiecībā uz iepirkumiem tā joma ir vienmēr bijusi ļoti kritiska, ļoti aizdomīga. Un arī tikāmies gan ar valsts sekretāru Garisonu kungu, jau es nemaldos kaut kādā 2000, tā kā viņš stājās amatā 16. vai 18. Gadā un teicām, jums ir jāpievērš uzmanība, kas notiek. Ļoti grūti piekļūt informāciju, jo aizsardzības ministrijas saka drošības apsvērumu, specifiski iepirkuma, nekāda jums informācija aizdomas, netiek. Ka tur, jā, ir kādas personīgas, individuālas intereses?
Es pieļauju, ka tu droši vien man tā toreiz radās iespējas, ka iepirkuma komisijas atsevišķi locekļi tika pavērtēti un kādi varbūt arī tika atlaisti no darba sakarā kaut kāda negodprātīga darbība, bet šķiet, ka tā tradīcija nav mainījusies. Un arī šajā gadījumā tas atkal skatoties uz šo salīdzinot kaut ar mediju apvienošanu. Tur ir runa par to, nu, 220 tūkstoši vai lielāka summa, kur nu mēs to ņemsim, kur mēs to rausim, lūdzu pamatojiet, kādi būs rezultāti. Aizsardzības jomā prioritāte ir droši, pilnīgi piekrīt, bet tur jau vairs neskatās uz šiem tūkstošiem. Šogad ir miljards paredzēts aizsardzības ministrijas resoram, tad mēs varam pavērtēt, kā tur notiek iepirkumi. Ja bija 8 miljoni, 220 miljoni un 330 miljonus loģistikas un pārtikas piegādēm. Šis drošības argumenta vairoks, kas neļauj piekļūt niansēm, vai tas būs, nu, vai to varēs ar to muskuļoto dūri uzlaust, citējot premjeru, uzpumpēsim muskuļus un iztumsim negodprātīgos no sistēmas, tā kā viņš sacīja. Es domāju, ka jā, tas ir noteikti jādara, lai mēs gribam vispār, lai mūsu drošība būtu patiešām drošība nodrošināt, jo tas, ko dara aizsardzības ministrija, tas apdraud drošību šobrīd. NATO partneri skatās, kas jums tur notiek šajā jomā. Un ļoti interesanti, progresīvie pirms nedēļas mēs nosūtījām jautājumus aizsardzības ministrei, jo mēs gribam dzirdēt tos uzvārdus aiz katra lēmuma, aiz katra iepirkuma procesa māja. Kas ir noticis aizsardzības ministrijā, tur jau stāv kaut kāda konkrētas personas atbildīgie. Mēs vakar, līdz vakaram nebijām saņēmuši kaut gan atbildi jāsniedz nedēļas laikā. No, varbūt tā kā, arī ir slepeni dati. Varbūt ļoti iespējams, ka jebko var pateikt slepeni dati, bet, protams, mēs pie tā neapstāsimies un mēs mēģināsim izdibināt, kas tad notiek īstajā aizsardzības ministrijā. Viens jautājums, ko arī vēlam jums palūkt nokomentēt, jo īpaši ņemot vērā, ka jūs iepriekš esat vadījusi konkurences padomi, ir autobusu pārvadājumu kartels. Vēl viens tāds, jāteic, bēdīgs slavens notikums, ar ko mēs visi esam tagad spiest sadzīvot. Jautājums par līgumu laušanu. Var laust, nevar laust, kā tad laust? No tāda vērtējot arī tieši šīs konkurences. Nu jā, šis jautājums šobrīd arī saimā tiek risināts un tieši progresīvi un arī Zaļo un Zemnieku apvienību. Mēs esam ienesuši šo jautājumu dienas kārtībā. Mēs tikāmies pirms nedēļas publisko izdevumu revīzijas komisijā ar Autotransporta direkcijas vadība, Tieslietu ministriju, Valsts kancelēju, citām institūcijām. Nu, protams, tas ir skaidrs, ja, ka tas ir jāvērtē laušanas iespējas, ko zaudē vai ko iegūst. Ja. Autotransporta direkcija un satiksmes ministrija vēl nav apsvēruši, cik maksātu tas, ja lauž līgums, jo, protams, šie autobusu pārvadātāji ir veikuši ieguldījumus transportā, kaut kādos arī tur loģistikas procesos, bet neviens nevar to tagad pateikt, tas ir ļoti dīvaini, jo šobrīd jau ir trešais mēnesis pēc šā lēmuma, ko pieņems konkurences padome, ir jāizvērtē tātad iespējas laust, kompensējot tātad iespējams arī no valsts puses par šiem autobusiem, par iepirkto nepieciešamo tehniku, lai nodrošinātu pakalpojumu, jo ir arī citi, kas uzņemtos pārvadāt, un tiem būtu vajadzīga šī tehnika. Ja? Tātad jāizvērtē. Jūs skatījumā līguma laušanas gadījumā valstī ir jākompensē tas, ko nu, tas ir jārisina. Uzņēmē ir ieguldījuši. Ja? Tas ir tiesiski. Arī kaut kāds ir kartaļa nu, bet tas ir ieguldījums. Ja? Bet otra lieta ir, ja līgums netiek laustā, tad kartelī iegūtās tiesības pārvadā tiek turpināts vēl līdz šiem 10 gadiem. Var arī nu, vismaz līdz kādiem 4-5 gadiem, kamēr beidzas tiesvedības, jo visi ir iesnieguši tiesā pieteikumus ja, pa konkurences padomas lēmumu. Tā kā šeit ir jāizvērtē iespējas, zaudējumu, ieguvumu. Un iegums ir noteikti arī tas, ka pakalpojums netiktu sniegts kartelizētā iepirkuma rezultātā. Nu, vēl noteikti ir jāgarantē, lai iedzīvotājiem netiktu arī traucēt protams, iespējas jā, protams, bet nu, es saprotu, autotransporta direkcija ir šobrīd apzinājusi uz esošo situāciju. Ja tiek lausta līguma, tad apbrīvojas gan autobus, gan šoferi, tātad vēl lielāks būtu iespējas nodrošināt pakalpojumu. Tas ir jāvērtē, bet šāda analītiskas izvērtējums vēl nav redzēts, diemžēl. Pedagogu streiks iespējamais, kas varētu būt, lai risinātu joprojām šo iestrēgušo konfliktu. No vienas puses arguments, ka naudu vajag tāpēc, ka nauda bija solīta un kur tad tā ir, kāpēc nav piešķirts saistībā ar grafiku. No otras puses arguments, ka naudas jau sistēmā ir gana daudz, tikai tā izšķīst reformas vajadzīgas un tad arī visiem būs vairāk. Kā jūs šeit sardzat, smagais ceļš? Būs jāiet ar streiku un beigās tāpat pie tā paša paliksim. Nu, man te jāsaka tā, ka Kariņu valdība nav jau tik
tikai 100 dienas, ja, šobrīd pie varas, bet tie ir 4 gadi vismaz un 100 dienas. Un to visai jau vajadzēja risināt secīgi, jo sen jau bija zināms, ka izglītības nozarē ir vajadzīgas reformas, ka izglītības nozarē jau trūkst skolotāju, labu skolotāju, ka izglītības nozarē ir milzīgas problēmas. Budžetā tam netika atvēlēti pietiekami līdzekļi progresīvie un citas opozīcijas partijas, to bija nopietni strādājuši un norādījuši jau valdībai. Šobrīd šajā līmenī mēs tikai pasliktinām izglītības kvalitāti Latvijā. Tā kā līdz ar to es domāju, ka tas, kas tika solīts pirms vēlēšanām, un toreiz jau solīja arī tās pašas partijas, kas ir tikušas tagad koalīcijā, ļoti daudz, bet tas netiek pildīts. Līdz ar to, manuprāt, tas ir pamatoti. Ja, ja tas solījums netiek pildīts, tad streikam ir vieta, bet jautājums, ko šis streiks panāks, cik tas var būt ilglaicīgs un cik ilgtermiņā tas ieguvums var būt. Bet, protams, tā ir milzīga problēma – izglītība, medicīna, sociālā joma. Nu, de facto jau streiks nevairo naudas katlu, tas arī. Jā, bet, kā lai saka, jūs nekad nevarat kaut kāds veikt ekonomikas transformācijas, ja, ja jūs neizvērtat, nesagatavojat tos procesus jau saulēcīgi. Un pa pusgadu tur neko nevar izdarīt, ne izglītībā, ne medicīnā. Tā kā Kariņa valdības neizdarītais uzdevums šobrīd nostāda skolotājs arī ķilnieku lomā. Nav pārāk daudz laika atlicis līdz valsts prezidenta vēlēšanām. Vai progresīvajiem ir padomā izvirzīt savu kandidātu? Šobrīd notiek diskusijas par to. Progresīvie nodefinējuši kritērijas, ja, tātad reputācija, izpratni par tiesiskumu, izpratni līderību gan sociālās nevienlīdzības mazināšanai valsts ilgspējas attīstībā un notiek diskusijas, bet nu, es atļaušos izteikt man personisko viedokli, ņemot vērā, ka tik sarežģīti mums vienmēr notiek sarunas par prezidentiem un cik smaga pēc tam ir vilšanās un vispār paskatoties citu valstu pieredzi, vai vispār Latvija ir nepieciešama šis prezidenta institūcija, vai šādā mazā valstī, kur ir ļoti tā skaidra valdības dalīšana, ir nepieciešams papildus vēl viens posms, papildus Saimas priekšsēdētājs fundamentāli mainīšanas. Jā, satiksme jau ir 9 reizes mainīt, man jāsaka, no satiksme no satversmes mainīšanas nav jābaidās. 9 reizes jau vismaz ir mainīt, jā. Jūs prāt būtu jālikvidē prezidenta. Es domāju, ka šīs funkcijas būtu iespējams pārdalīt, jo es esmu vispār par valsts pārvaldības optimizāciju un es šeit redzu, ka ir iespēja optimizēt arī šo prezidenta institūtu, vienkārši pārdalot tās funkcijas, vai arī periodiski mainot tos, kas tās veic, tā kā tas ir bijis arī vairākās ārvalstīs, jo es nemaldos, bija kādreiz arī Austrijā tas piemērs. Vai tā ir progresīva nostāja? Tā ir mana personīgā progresīva. Jā, to progresīviem es noteikti nekādā ziņā piedēvēt, bet mans vērojums liecina, ka mums nav īpaši veicies ar to izvirzīšanas procesu. Ļoti ilgs, smagnais, sāpīgs un pēc tam tās vilšanās, kas sako. Labi, jūs personīgais viedoklis skaidrs. Pavisam īsi, jūs minējāt, progresīvi ir izvirzījuši kritērijas valsts prezidenta kandidātam. Vai šiem kritērijiem atbilst esošais valsts prezidents Egils Levits vai progresīvie varētu atbalstīt Egilu Levitu? Nu, pagaidām tas ir priekšlaicīgi to teikt. Protams, ir jātieks vēlreiz un jārunā prezidentu, esošo prezidentu par tām iespējām, ko viņš darīs turpmāk. Jo tas, kā prezidents performējis pēdējā gadā, nu, pirms vēlēšanām, tas, protams, atšķiras no tā, kas ir noticis iepriekšos 3 gadus. Progresīvo viedoklis mainījies. Progresīvo viedoklis vēl nav īsti noformulēts. Ja? Tā kā vēl ir laiks līdz mājam, tā kā viedoklis vēl īsti nav noformulēts, ko mēs darām. Bet katrā ziņā mēs apsveram iespēju arī progresīvo apsver iespēju izvirzīt savu kandidātu. Un mēs ļoti raugāmies arī, ka varbūt tā varētu būt sieviete. Ja? Bet nu, šobrīd vēl nav noteikti diskusijas, nav konkrētas personālijas. Nu jā, kā arī citu politisko spēku pārstāvi teikuši, ka maijs ir tas jā, definētais tā, normatīvos rāmis, kad var sākt un arī jāpabeidz izvirzīt kandidātus. Un tas sarežģīt. Ir sarežģīt. Diemžēl tas Latvijā arī ir sarežģīt. Atrast piemērotas kandidatūras, kuras arī vēlētos. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies, paldies. Skaidrīt Ābrava no progresīvā.